Jau vairāk nekā pusotru gadu turpinām atbalstīt ukraiņus viņu sīvajā cīņā pret okupantu karaspēku. Savas labās domas un vēlējumus drosmīgajai tautai īpašā izstādē iekļāvuši daudz latviešu mākslinieki, un tā jau 7. Reizi ceļo uz kādu citu Latvijas novadu. Tikko izstāde Sirdspuksti Ukrainai atklāti Jelgavas pilsētas Adolfa Alunāna memoriālajā muzejā. Stāsta Īveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Mēs nevaram būt vienaldzīgi, mēs varam atbalstīt Ukrainu ar saviem mākslas darbiem, saka idejas autore Venta Kocere, kuras iecerēja par izstādi pievienojušies arī citi mākslinieki. Mēs, radošie cilvēki, gan mākslinieki, gan arī es, mēs nevaram citādā veidā palīdzēt, bet mēs varam atbalstīt ar idejām, ar mākslu. Šī izstāde ir dzīve, tie nav darbi, kas visu laiku ceļo no vienas pilsētas muzeja uz otru. Darbi tiek papildināti, darbi tiek nomainīti ar jauniem. Tātad mans darbs ir uzvars karogu, gaznos viņš ir pagājuši gadu, bet šis darbs ir vēlējums, lai Ukrainas tauta uzvaru. Jo ir jau tāds ticējums, ka, ja tu kaut ko ļoti vēlies, tad tas piepildās. Pirmā izstāde, kuras nosaukums bija veltījums Ukrainai, notika 2022. Gada rudenī Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotekā. Pateicoties Latvijas muzeja interesē, pēc tam izstāde kļuva ceļojoša un tika eksponēta 7 pilsētās. Nu, katram cilvēkam ir māja, un ja viņu varmācīgi un briesmīgā veidā viņu dzimtas cilvēks izdzen no mājas, nu, tad viņam paliek ceļš, un mēs nezinām, kur šis ceļš vedīs. Mans darbs saucās svētceļnieki, un svētceļnieki arī ir ceļinieki, kas iet, bet viņi iet ar Dieva palīdzību. Darbu šo es nosaucu Buča, un šis darbs ir arī veltīts to briesmīgo notikumu un upuru piemiņai caur šiem mazo bērnu skulptūriņām. Tā kā mēģināju izteikt nu, to skaudrumu, ja, ko, es domāju, ik viens izjūt, un to, arī to līdzjūtību pret Ukrainas iedzīvotājiem, un sevišķi pret bērniem, kas tur cietuši. Mūsu izstāde ir nosaukta Sirdspuksti Ukrainai. Bet patiesībā mums tā sirds pukst kopā ar Ukrainu un pukstēs līdz Ukrainas uzvarai un arī pēc tam. Izdzīvot mākslinieku pausto izstādē Sirdspuksti Ukrainai, Adolfa Alunāna memorālajā muzejā varēs aplūkot līdz 5. Novembrim. Īveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.